Re, viss ēters ir te! Un vēl skolotājs ir tas, kurš rosina skolēnu interesi par mācību priekšmetu. Tomēr daļa skolotāju savā profesijā nejūtas novērtēt. Tā pauž izcilāko skolotāju ekscelences balvu konkursa iniciatori. Viņi jau 10. gadu godina pedagogus eksaktajos mācību priekšmetos, kuros pašlaik īpaši trūks skolotājiem. Un plašāk par to Vita Anstrate. Fizikas un ķīmijas un matemātikas skolotāja trūkums jau ir katastrofāla problēma, saka ekscelences balvas idejas autori, norādot, ka viņi vēlas pateikt paldies tiem savāroda meistariem, kas māk skolēnus ieinteresēt un radīt izpratni par dabas zinībām un matemātiku. Tāpēc mums liekas ļoti svarīgi novērtēt tos kolēģus, kuri neskatoties uz milzīgo pārslodzi, tomēr mēģina darīt pēc iespējas labāk. Iespēja izvirzīt ekscelences balvai ir tiek piedāvāta ikvienam, gan skolēniem, gan vecākiem, gan absolventiem. Konkurence par ekscelenta skolotāju titulu šogad bija patiešām liela no 190 pieteikumiem, līdz finālam tikuši 25 spēcīgākie, kas savu meistarību šodien demonstrē šeit, Rīgas Teikas vidusskolā, vadot reālas mācības stundas. Ir? Ir. Tā tad beigās vēl bonusiņā vien lieli ķermeņi. Ir tādi, kuriem tilpumi vienādi. Šī ir mācības stunda 8. klasē matemātikā par vienādām un vienlielām figūrām. To šoreiz Teikas vidusskolas skolēniem vada skolotāja Liene Purgaile no Rīgas Franču liceja. Balvē viņu pieteikuši pašas skolēni. Viņi parasti ir tie, kas saka skolotāji, jūs esat īstajā vietā, jūs spējat mūs iedvesmot. Un pat tad, pat tie skolēni, kuriem matemātika nav uz stu, viņi saka, šīs ir tās stundas, kurām es zinu, ka es atnākot būšu gaidīts. Gudrinieks tu man esi. Kāpēc tavuprāt būtu noderīgi tie kvadrātiņi? Mācību stundā atvēlētais laiks paskrien nemanot. Patīk tas, kā skolotāji komunicē ar mums un konfekciju dos stundas beigās. Ļoti patīk. Kas bija interesantākais? Sagatavotie uzdevumi un paraugu demonstrējumi. Matemātika ir fundaments, un es viņam vienmēr to saku, šis ir tāds prāta fitness, citi iet uz zālīti kačāt vēdera muskuļus. Bet es saku, jūs atnācāt uz matemātikas stundu, lai kačātu šeit šīs paliekās šūniņas, kas ir atrodas šeit. Matemātika ir tas mācību priekšmets, kurā parasti vidējais vērtējums, salīdzinot ar citiem obligātajiem centralizētajiem eksāmeniem, ir viszemākais. Es gribu ticēt tam, ja būs degoši skolotāji, kas degs par savu priekšmetu, tad arī skolēnu rezultāti būs arvien labāk un arvien labāki, jo es to redzu pret saviem skolēniem, un mani skolēni jau ir soli priekšā valsts vidējiem. Savu izvēli kļūt par skolotāju Liene Purgaile nereizi nav nožēlojusi. Tāpat laikā viņa piekrīt, ka problēmas izglītības nozarē ir samilzušas. Ir lietas, kuras vajadzētu sakārtot, taču, ja es par tām domāšu katru dienu, ejot klasē iekšā, tas nebūs pareizi pat maniem skolēniem, jo es vienmēr esmu domājusi, ka pat tad, ja es jūtos šajā dienā slikti, man nav nekādas tiesības savu neapmierinātību uzdot uz skolēniem. Un dienas noslēgumā visi skolotāji varēja baudīt svinīgo ceremoniju Latvijas universitātē, kurā viņus sveica valsts prezidents un balvas mecenāti Latvijas uzņēmēji. Vita Anstrate, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.